Uz šīs salas ir Baltijas lielākā klinšu rāpšanas siena iekštelpās. Un uz šīs salas, pēc vietējo domām, ir pasaules skaistākā un mazākā osta. Mēs atrodamies uz salas, kas ir 2. lielākā Igaunijā un 7. lielākā visā Baltijas jūrā. Kā arī šīs salas ir viena no vecākajām bākām, kas vēl joprojām darbojās. Un šī, protams, ir neviena cita kā 1, 2, 3 Hiiumaa! Hiiumaa ir Igaunijas 2. lielākā sala pēc Sāremā un atrodas Baltijas jūrā rietumos no Igaunijas kontinentālās daļas. Uz Hiiumaa salas atrodas kopu bāka, kas celta jau 16. gadsimta sākumā. Tā ir viena no vecākajām pastāvīgi darbojošajām bākām pasaulē. Hiiumaa slavena ar mežonīgu un neskartu dabu. Tajā ir vairāki aizsargājami dabas parki, piemēram, Kasari, Ainavu rezervāts un Takkuna dabas parks. Mūsdienās Hiiumā tiek attīstīta zaļā enerģija, īpaši vēja elektrostācijas, un sala ir zināma kā viens no Igaunijas zaļākajiem reģioniem. Uz salas atrodas Kallaste klintis, kur redzami senie vulkāniskie slāņi, kas liecina par salas ģeoloģisko senatnīgumu aptuveni 455 miljoni gadu. Esam atbraukuši uz pirmo Hiiumaa apskates objektu, un tas ir Wind Tower, jeb latviski tulkojumā vēja tornis. Šajā lielajā ēkā ir lielākā kāpšanas siena Baltijā, kas ir tieši iekštelpās. Latvijā ir nedaudz lielāka, kas ir ārtelpās, tā, manuprāt, ir Ventspilī, bet šeit ir lielāka iekštelpās, un šeit vēl esot daudz ko sadarīt. Tā kā ejam iekšā un skatīsimies, ko mēs šodien šeit sadarīsim. Hi, how are you? Hello. Hello. Welcome, Latvians. Thank you. Welcome to Wind Tower Experience. This is a unique house about the island of Hiiumaa. It says everything about it. You have a unique experience on the exposition. We have bowling, we have highest wall in Baltics, also very good restaurant, and you can experience everything in here, and you will spend here half a day at least. First thing we do, we go down under the sea. Here's a bit of history, how the island was made, the legend, and so on. And also what is really good is you can catch a fish. Pick a fish you want to catch, and now try to catch them all. You need to catch them, come on. High up. One. Done, congrats. Also, if you see numbers, like 4, every floor has some numbers on it, number 2 and so on. We have audio guides in 6 different languages, including Latvian, so you can use them and try them out. If you see a number, press number and press play. Šeit mēs redzam Hiiumaa salu. Tikko mēs nospiedām numuriņu 4. Man šeit izstāstīja, ka šeit ir tāds 50 kvadrātkilometri liels, tāds tā kā zemes pleķis, kur ir tikai apmēram 1,20 m dziļumā ūdens. Protams, tur ir noslīkuši daudzi kuģi savā laikā un ir tātad apglabāti šie kuģi, apglabāts dažādas citas lietas noslīkuši. Un tur visu laiku domāju, varbūt tām šajā vietā vest turistus peldēties. Varbūt tām vēl kaut ko tur darīt, bet tā ir tā kā Hiiumaa cilvēkiem svēta vieta. Uz turien izdomāju, ka labāk nevedīs. Tur dzīvo arī ļoti daudz butas. Un tad šo vietu ir atstājuši novārtā tādu, kā ir. Un tepat aizmugurē tātad var redzēt, kas ir no tās vietas izņemts, izzvejots ārā. Tātad ir lielais zvans, ir kuģa lāpa lielā, vēl daži priekšmeti. Bet nu pa lielam tur ir ļoti daudz arī palikušas vēl joprojām ūdenī lietas, kuras netiek izvilktas ārā, jo tā ir tāda tā kā viņiem apbedījuma vieta tiem kuģiem, kas tur ir nogrimuši. Hiiumaa esot viena no retajām salām, kur var sastapt visa veida pludmales. Piemēram, pludmale
ir sastopama zāle, turpat pludmalē zāle. Tad ir šādi akmeņaini un kopā ar zāli pludmales, kur ir ļoti akmeņains, apmēram tā kā mēs bijām Pangas klintīs. Tad ir smilšainā pludmale. Šeit to redzēt smilšainu un katram smiltīm esot savādāka skaņa. Tad, kad ej pa smiltīm un ja tu tā ar kāju uzsit, tad tā smilts arī vienā pludmalē tā skaņa esot savādāka nekā kaut citā pludmalē. Nu, tad ir vēl pludmales, kur ir viss kopā sajauks, gan akmeņi, gan zāle, gan smilts. Tā kā Hiejumā ir viena no retajām tādām salām, kur var sastapt visu šī veida pludmales. Šeit ir neliela miniatūra no šīs Hiejumā salas. Šeit var redzēt visas bākas, un šeit ir tāda viena bāka, kas ir augstākā bāka vispār visā Hiejumā. Un mums rītā būs šeit jālaižās lejā ar striķi. Mēs esam ienākuši tādā tā kā tunelī, vēja tunelī. Šeit, kur es stāvu, tagad ir cik stiprs vējš ir, kad ir 7 metri sekundē. Šeit ir 10 metri sekundē. Un šeit ir 13 metri sekundē. Vajadzētu tādu, kur ir, ka tu vari saliekties uz priekšu tā. Protams, tu zini, kas tās pa pudelēm? Nezinu. Tās ir pudeles no piena senos laikos kādreiz. Manā jaunībā tādās bija piens. Viņiem pa virsu bija tādi vāciņi, tādi kā gan arī alumīnija, tādi aplocīti. Viņi vienkārši nolocīja. Nē, tas ir plasmas. Bet tā kā nolocīti, un tad viņus tā noņem nost. Un ja viņus tā mierīgi tā var noņemt nost, tad kādreiz man laukos lika, kad bija ķiršu laiks, viņus tā kā savēra uz vienu striķi visus tos vāciņus. Un te, ja raustīta, viņi tā kā tas alumīnijas tā kā sitās viens pret otru un radīja skaņu, un tad visi strazdi muka projām. Tā kādreiz mēs darījām jaunībā. Es uzjautāju mūsu gidam, kur visvairāk un kas ir populārākais darbs vispār uz šīs salas, ko cilvēki visvairāk dara. Un izrādās, šeit ir atvērts ļoti daudz plastmasas, plastikātu, viss, kas saistīts ar plasmasu, dažādas rūpnīcas, un, piemēram, šeit ir Makroflex rūpnīca, ir rūpnīca, kur ražo plasmasas maisiņus. Tā kā šeit cilvēki, kas dzīvo šīs salas, viņiem ir ļoti populāri, tātad lielākā daļa cilvēku strādā šajās rūpnīcās. Mēs patreiz esam uznākuši uz šī torņa jumtas, tādas jumta terases. Kā mums gids tikko izstāstīja, vispār Hiejumā nedrīkst celt augstāk mājas pa 3 stāviem. Bet šeit ir 6 un pat vairāk stāvi. Bet kādēļ šeit var uzcelt tik augstu māju? Tādēļ, ka šim tornim nav neviena loga. Un tātad, ja nav neviena loga, tas skaitās kā tornis. Tātad torni drīkst celt augstāk. Bet ja būtu šajā visā tornī kaut viens logs, šo māju celt, šo torni celt nedrīkstētu. Tagad uzkāpsim pašā augšā vispār uz jumta, lai pastītos, ko mēs redzam no šejienes. No manis kreisajā pusē tur tālumā atrodas 2 salas, kuras sauc par mirušajām salām. Mirušas viņas ir tamdēļ, ka viņas apdzīvo vairumā jūras kraukļi. Jūras kraukļu izkārnījumi esot ļoti indīgi, dēļ tā visi koki, kas atrodas uz salas, ir miruši. Pie šīm salām nevar neaiziet, ne aizbraukt, nekā savādāk nokļūt, nekā citādi nokļūt, tāpēc ļoti žēl, ka šeit nav binoklis, jo tiešām prasās šīs salas aplūkot mazliet tuvāk. Esam ienākuši bowlinga zālē, un kā mūsu gids saka, šī bowlinga zāle ir tikai pusotru gadu veca, bet šeit braucot ļoti daudz Igaunijas labi spēlētāji. Viņi saka, ka šīs esot labākās tādas bowlinga tās līnijas, kā teikt, vai bowlinga tā zāle vai bowlinga grīda, esot labākā visā Igaunijā. Tie labākie esot spēlējuši visur Igaunijā, viņi saka, ka šeit tiešām esot vislabākais, bet kā gids saka, viņi ļoti kopjot šo grīdu, viņi visu laiku viņu tīrot, viņi visu laiku ieļojot, tādēļ iespējams, ka viņi arī ir viena no labākajiem, un katru mēnesi šeit notiek arī sacensības.
Otrais! A47, tātad priekšā ir 9, un tu man esi priekšā 8. Ei, tev vēl viens metiens. Mēs tūlīt apdzīsim. Mēs esam sadalījušies divās komandās. Es ar Evitu un Eģiks ir ar Rodi. Un pat reiz pēc tablo izskatās, kad tūlīt gaidām, kas ar Evitu. Evita, davai, sarau. Nu, būs vai nebūs viens tas? Ai. Bet tik un tā, ja ņem 8 punkti, es atpalieku no Eģikā, un 9 punkti Evita ir priekšā Rodim, tā ka mēs, mūsu komandā ar Evitu, 1 punktu esam priekšā. Tagad ir izšķirošais mačs. Tu! Nesaprotu kaut ko. Just pick one and you just cut new socks for yourself. There was Zip line. yes, where you climb up. Yeah, and then zip down. I couldn't. I just hang on the strings and Tiešām pareizi. go. First time when you climb until here and then you jump down. The reason is that you need to feel the machine and it will catch you. Okay. Otherwise you won't trust it if you are up there and then you will be like, I'm not coming down. Yeah. But you will. Nobody has stayed up. So. Up. Kur iet? It will help you. Es jau jūtu, ka pirksti piekusīs. You can use all of these. And remember, Netikšu. it is easier to climb with your legs than with your hands. So push yourself up with legs. Nav tik viegli. Yeah. Push. Good. One more step. Kur tu tālāk? Te? Yeah, Es nevaru. here. Yeah. Now, one more step. Go. Good. And now jump. Just let go. Vienkārši Yeah, lec. like that. Uzreiz atspēries ar kājām un lec. Just let Kā go. tu no augšas no lec? Atspēries. Look up. Atspēries Don't look kājām. down. Look up and let go. Good job. There is a bell up there. You need to hit it. There's a bell there. Just Jā. cling it. Ja es tikšu līdz pusē, tas jau būs labi. So it's a good way to get over your fear. Man īstenībā jau And piedzinās. use your legs. Good. Es zinu. Go. Don't look down. Don't look down. Just look up. And just go. Look up and just go. Ej, tu nost. Try the yellow one. Ej, tu nost. You can do it. Don't look down. Ej, tu nost. Good. Come to the left here. Man drīz rokas atteiksies. Go. Tas nav viegli. You can do it. Protect yourself. Protect. Good. Nice. Good job. Almost to the top. Come on, you can do it. Just a little bit more. Go. Push. You can do it. Few more meters. You see the bell? You need to touch it. Man te augšā nav vairs kur kājas likt. Touch the bell. Come on, you can make it. Ej, tu nost. Kājas You can esmu do it. piekusi. Almost. Up! Aye, you did it. Nice. Come on, go. You can do it. Few more steps. Ej, tu nost. Go. Ej, tu nost. Ja Evita uzkāps līdz augšai. Touch the bell. You did it. Good job. Protect. Good. Nice one.
Good. Protect. Push up. Great job. These are for you. These are proof that you have been on top of the highest wall in Baltics. Oh. This is a proof. This is only given to people who have reached the top. Oh. So you have proof to show to your friends. Mēs ieguvām jau šo dot tikai tie, kas ir uzkāpuši līdz augšai. Bet īstenībā ir tā, ka es savas rokas nejūtu. Man pirksti ir tā piezinušies. Es jau pusē sapratu, ka es īstenībā netikšu. Man pilnīgi trīcēja rokas. Es domāju, tūlīt kurā katru brīdi man izkritīs no rokām. Man ir viss piedzinies pilns. Bet emocijas labas, nosvītas arī kārs. Tas ir tāds treniņš. Es nekad nedomāju, es domāju, ka tā ir izklaide, ka tas ir tāds hobijs. Bet tas ir reāli treniņš. Man vajag teikt, kāds izmasē man rokas. Tiešām pateicoties mūsu instruktoram, man liekas, mēs esam tikuši augšā. Jo viņš tikai vēl bišķiņ, vēl lietas, tu to vari, tik no augšas saka, tu to vari. Un tas dod tādu nereāli dzinumu. Vari, nu vēl vienu paķeries. Labi, tas, kad es uzkāpu līdz augšai, tas ir viens, bet kad Evita uzkāpu, es esmu vienkārši fantastisks pārsteigts, domāju, viņa jau būs pirmā, kas nokritīs jau lejā. Bet man gribējās padoties, un ja viņš nebūs stāvējis tur lejā un teicis, tu vari, ej augšā, ej vēl vienu pakāpienu augšā. Wow, tas bija kaut kas. Jā, tas bija labi. Ļoti forši. Šitas bija tā vērts. Mēs esam nopelnījuši noteikti pusdienas. Rodis tagad cīnās. Rodi, tu nedrīkst padoties. Nedrīkst padoties. Yeah, you can do it. Go. Don't give up. Good. You can reach it. Come on, go. Tev tas jāizdara. Jāuzsit pa zvanu. One more step. Yeah! Good job. No jump. Yeah, good. This is also for you. Oh, thank Proof you. that you have made it to top. Rodi novērtē no 1 līdz 10 šo kliņšu kāpšanu. 10, mierīgi, pat 11 vai 12, jā. Kāpēc tu pirmajā reizē neuzkāpi? Kas notika? Tu nenoticēji sev vai kas bija? Nē, vienkārši 4., 3. ir paši vieglākie, es teiktu. Un 1. kameramans mūsu, viņš mēģināja pa 1, kur es sākumā biju, un viņš netika augšā. Jā, bet viņš gāja tikai pa dzeltenajiem, viņš neizmantoja citas krāsas. Dzeltenie ir vidēji grūti, jo tur ir tā. Tie rokturi, kas ir, tie laikam ir paši vieglākie, pa kuriem mēs tur kāpām augšā. Jā. Bet īstenībā mums gids teica, ka jaunākais, kas ir uzkāpis, viņam ir 5 gadi. Nu labi, tas jaunākais ir tas tā 5 gados, bet tās, ka 84 gados var uzkāpt, un viņam nav 3 pirksti. Un tas ir sasniegums. Viņš droši vien noteikti ir kāds mākslas vingrotais, olimpiskais čempions vai kas. Nu, īstenībā šis ir tāds, pirmkārt, sevis pārvarēšana, gan fiziski, gan morāli, jo citiem varbūt morāli ir tas, ka tas augstums ir jāpārvara fiziski. Nu, tad es teikšu tā, ka es biju no tiem, kam bija jāpārvar fiziski, jo manas rokas īstenībā vienā brīdī gribēja jau padoties, un es domāju, ja vēl nedaudz es atgāzīšos uz aizmuguri, es vairs nenoturēšos, es vairs savas rokas pilnībā nejūtu, bet Rodis kāpa sākumā neuzkāpa un pēc tam 2 reizes uzkāpa līdz augšai. Un skatieties, viņam tāpat rokas mīkstas, nav nekas piedzinies. Šis laikam ir tas, ja jūs braucat ar bērniem vai jums pašam patīk kāds adrenalīns. Pirmais, ka jūs esat Hijumā, brauciet tiešām uz šejien. Pirmkārt, var uzzināt šajā ēkā ļoti daudz ko par pašu Hijumā, izstaigājot muzeju. Otrs, var pārbaudīt sevi, noķert adrenalīnu. Un tepat var forši arī pāriest pusdienas, ko mēs arī tūlītām darīsim. Mēs esam pusdienu restorānā, un šeit viss ir tik ļoti garšīgs, ka gribētos šīs garšas sajūtas nodot jums patiešo caur TV ekrāniem, bet es to, diemžēl, nevaru izdarīt, tāpēc brauciet uz šejienu un baudiet ne tikai atpūtu kopā ar ģimeni un draugiem, bet arī šo garšīgo ēdienu, kas tiešām ir uz visiem 10. Man ir bute kraukšķīgi izcepta ar salātiņiem un kartupelīšiem, pa virsu sieriņš. Un šis ir bezalkoholiskais meža zemeņu sidriņš. Hello, our Latvian friends. We are welcoming you to Hiiumaa, to our hotel Kasari Holiday Resort. We will be waiting for you.
Hijumā salā ir maz lielu viesnīcu salīdzinot ar Sāmsalu, bet mums ir paveicies un pirmo vakaru dzīvosim lielā viesnīcā ar ļoti plašu numuriņu un izeju uz lielu terasi, kur ir sauļošanās krēslu un džakūzī. Diemžēl laikapstākļi nav labvēlīgi un pabaudīt vakaru uz terases mums nesanāk. Mēs atbraukuši uz Orjeku ostu. Kā mēs redzam, šeit ir vairākas jahtas, un arī no Latvijas ir iespējams ar jahtu atkuģot uz šeieni, uz Hijumā salu, un no Rīgas tas aizņem 20 stundas bez apstājas. No Rojas un no Enguras ir iespējams atceļot uz šeieni pa 5–6 stundām ātrāk, bet no Ventspils ir viss atkarīgs, pa kuru pusi Sāremā salai mēs brauksim uz Hijumā. Tā kā, ja jums ir jahta un jūs gribat paceļot pa Baltijas jūru, tad Hijumā jūs gaidat ciemos uz šo mazo, skaisto, vienu no pasaules skaistākajām ostiņām. Tāpat šī mazā ostiņa vēlas piedāvāt pasūtījumu izbraucienus ar šo veco koka kuģīti. Jūs varat pasūtīt izbraucienu līdz pat Latvijai. Mēs esam Hijumā salā atbraukuši pie visvecākās bākas pasaulē. Pasaulē tādā ziņā, ka šī bāka darbojās no 16. gadsimta sākuma nepārtraukti. Nebeidzot savu darbību, viņa strādā joprojām. Tāpēc šī skaitās viena no pasaulē vecākajām strādājošajām bākām. Iesim augšā, skatīties, kā tas viss izskatās no augša. Šīs bākas redzes diapazons esot 20 km. Un ievērojot to, ka šī bāka tika celta tajā laikā, kad vēl nebija izdomāti binokļi. Hello! Mēs ar Radio dodamies augšā uz 20 metrus augsto bāku. Paskatieties, kāds te ir gaitenis. Te pēc tuneļa vai pēc alas izskatās, es nezinu. Bet te ir, forši. Ko, esam augšā, pirmajā tornī uzkāpuši, te ir tikai 20 metri. Kāpēc tikai? Tāpēc, ka šodien mums ir jālaižās pa virvi lejā no 40 metru augstuma. Tas nozīmē 2 reizes augstāk nekā šis tornis. Uzkāpjot šeit augšā, mēs esam virs koku galotnēm, pamatīgi virs koku galotnēm, un jau kā aiztrīs, tad es domāju, kā mēs šodien to visu izdarīsim. Mēs jau visi smejamies, kad vakar mēs teicām, jā, mierīgi, bet šodien, esot šeit augšā, šajā tornī, mēs saprotam, ka kā aiztrīts jau no šejienes. Tā kā dosimies tālāk un redzēsim, kā mums iet.
Šodien mums ir tāda bāku tūre, un tagad esam atbraukuši uz Ristnas bāku. 150 gadu veca, 29,5 metru augsta. Un šo bāku ir projektējis neviens cits kā Gustavs Eifels. Tieši tas, kurš ir projektējis mūsu pasaules slaveno Eifeļa torni Francijā. Gribu nedaudz izstāstīt par lielajiem sastrēgumiem uz Hijumā salas. No apartamentiem aizbraucām līdz ostai, un pēc ostas mums bija līdz pirmajai bākai jābrauc aptuveni 40 minūtes, 36 minūtes. Un izdomājām, paskaitīsim mašīnas, cik mēs sastapsim pa ceļam vai cik mēs kāds apzīsim. Tad pusstundas laikā, tieši 30 minūšu laikā, mēs pa ceļam redzējām, vai mums pabrauca garām 4 automašīnas. Tā kā jūs saprotiet, cik šeit ir traki sastrēgumi. Es nezinu, ja nokārtot tiesības uz šīs salas un aizbrauc uz Eiropu, es domāju, tad ir diezgan liela panika cilvēkam. Mēs jau teicām, ja izbrauc no kāda krustojuma ārā, īstenībā var nemaz neskatīties ne pa labi, ne pa kreisi. Gribu nedaudz izstāstīt par mūsu foršo lielisko auto, ar ko mēs būsim izceļojuši Igaunijas salas. Un tas ir Dongfeng, Fortings, Utūr. Vispār kopā paredzēts ir 7 vietas, bet aizmugurējās 3 sēdvietas mēs izmantojam kā mantas, kur nolikt, tātad bagāžas nodalījumu. Degvielas patēriņš ir 6,9 litri uz visu šito braucienu, ko mēs esam izbraukuši. Mēs esam braukuši daudz lēnām, daudz esam braukuši pa pilsētām, te uz salas arī mēs ātri nebraucam, bet 6,9, es domāju, tas ir priekš šāda paliela auto, tas tīri ok. Otrs ērtības ziņā un komforta ziņā noteikti gribu pieminēt, lai arī pats esmu šoferis un priekšā sēžu, un arī man ar visiem beņķiem viss ir kārtībā, bet tik ērti un tik kvalitatīvi un tik pārdomāti sēdekļi, kādi ir aizmugurē sēdošajiem, laikam ir reti, kur automašīnā. Viņi pirmkārt ir elektriski regulējami, viņi ir apsildāmi un viņi ir ar ventilāciju. Tas ir, nezinu, kurš Eiropas modelis piedāvā aizmugurē krēsliem ventilāciju, ļoti reti vai ļoti atkal dārgiem auto. Īstenībā viņš ir diezgan kluss. Protams, ir benzīna motors, varbūt pirmie 2 ātrumi viņam ir tādi, viņš tā diezgan spēcīgi velk viņus. Varbūt tad ir sākumā liekas, ka viņš ir tāds paskaļš, skaļāk, bet pēc tam, kā aizbrauc, tagad mēs braucam, var redzēt. Braucam uz 99 km/h, viņam ir 7. ātrums, patreiz viņam arī ir automātiskā pārnesuma kārba ar 7 ātrumiem, bet diezgan viņš ir kluss. Varbūt gribu arī šajā reizē uzsvērt varbūt dažus mīnusus. Pirmkārt, ir braukts ar dažādiem auto, un ļoti esmu pieredzis pie adaptīvās kruīzes. Vēl viens, protams, pie kā ir pieredze, tas ir, kad ķer līnijas, tātad līniju lasītājs. Šim līniju lasītājs izskatās, ka nav, bet, ja jābrauc būtu, piemēram, uz Eiropu kādā garākā ceļojumā vai kādā garākā braucienā, tad ir jau pieredze pie šī auto, un, teiksim tā, ka ir ērti. Nu ko, aiz muguras ir Hijumā augstākā bāka, kur mēs ne tikai uzkāpsim augšā un vienkārši nokāpsim lejā, bet mums ir paredzēts arī nolaisties ar striķi. Tur aizmugurē var redzēt, cilvēki jau gatavojās, mācās, striķi jau ir nolaisti lejā. Oi, es nezinu, kurš no mums saņemsies. Būs maksimāls adrenalīns noteikti, bet es esmu pārliecināts tajā laikā, kad mēs nolaidīsimies lejā. Tās emocijas, kas sprāks ārā, tas būs vulkāns vienkārši. Bet reiz it kā izskatās, nav nemaz tik liels tas tornis. Bet 40 metri, tas ir daudz augstāk nekā mēs bijām tajos iepriekšējos. Oi, nu ko, jāsaņemās un jāmēģina vismaz iet tajā virzienā. Redzēsim, kas notiks, kad uziesim augšā. Patreiz, kamēr ģērbjamies, esam aizņemti ar ģērbšanos. Nav domas.
Par to nedomājam, pagaidām. Bet tad, jā. Labi, tiekamies mašīnā, ja? No ko? Sākās mūsu piedzīvojums augšā. Kāpam lejā? Es domāju, ka mēs jau esam augšā. Izrādās vēl ir jākāpj. Man ne tikai jākāpj. Bet tā būs pats smagākais. Nolaisties tur lejā. So, you made it! Hi, this is Kair. We do this rappelling together. As also, we have actually 2 more people who do it. So it's 4 of us. But today, it's just 2. Jā. So, don't look down. You only look at me. Or you look on the horizon. But you don't look down. The only rule right now. I don't know. Don't go outside right now? Sure. Nu, ko tu teiksi? Vējš Tā laidīsies? Okay, let's go. neapsolīšu neko. Tomēr, jā. Es rīt laidīšos lejā no bākas ar striķi, un es zinu, es nebaidīšos. Neapsolīšu neko. Don't look down. Don't do something. Put this leg over. Right over the edge. Good. Ei, tu Good. Es to līdīšu apakaļ reāli. Step on the red carpet. Uzkāp uz pārklāstu. You can do it. Viņš tevi Do you feel I'm holding you? Viņš tevi ir nospriegojis. Step on the red carpet. Es laidīšu. Look at me. Take this hand and grab here, outside. Yeah, good. Take this hand and grab here. Good. Breathe. I close the eyes. Can I close the eyes? Yeah. Is it comfortable? Is it okay? You're good. Is the harness is okay? Yes. Evīt, neskaties lejā. Neskaties lejā. Lase ta natukene allapoole ja siis ta las tema vilja. Yeah, good. Everything is Man okay. ir nenormāli. You are holding... Viss, tu jau karājies. Viss? Make a couple of steps. Wow! Tūlīt laidīsimies arī mēs. Make a couple of steps. Right leg on the edge. White edge. Good. Yep. And now you can hold like this. Juhu! Laižamies lejā pa torni. Es neskatos lejā. Negribu redzēt, kas tur notiek. Bet īstenībā ir labi. Ui, ko labi. Es jau esmu priecīgs, kad es esmu to izdarījis. Tas ir kaut kas. Tas ir kaut kas. Šitas ir laikam kaut kas trakākais, kas ir uzreiz pēc Siguldas gumijas ir izdarīts. Oi. Wow! Super! Mēs to izdarījām! Jo, mēs to izdarījām! Rodī, tagad tava kārta. Wow! Bija labi. Rodi, kā tu jūties? Labi. Kad būšu tur augšā, droši vien nebūs tik labi. Bet, mēs mēģināsim. Good job. Tikai mēģināsim. Nezinu, kad vai vēl tikšu lejā. Bet... Augšā taču nepaliks. My rope is free. You are holding yourself up. It's all right. Kad es ticis galā ar bailēm un lielu adrenalīnu devu, lēnām sāc izbaudīt arī skatus visapkārt un emocijas ir neaprakstāmas. Nedaudz trīc kājas, baudi burvīgos skatus un priecājies par to, ka esi tomēr to izdarījis. Gribētu
tas akal, nevar akal. Savā šits vai kliņš kāds? Šitas. Nē, īstenībā abi divi vienādi ir. Šeit ir tie smukie skati, baigi smuki tur augšā, kad tu esi ļoti smuki. Vienīgā tāda sliktā lieta bija vējš, jo, kad es tur augšā biju, mani vējš vienkārši vienā pusē, otrā pusē stūma visu laiku. Tad Bijām iebraukuši Hijumā turisma informācijas centrā. Mums iedeva šādas 4 skaistas pudelītes Hijumā. Un mēs atbraucām tagad uz vienu avotu, ārteizisko aku, ārteizisko krānu, no kurienes tiešām no lieliem dziļumiem tek ūdens bagātīgs ar minerāļiem. Un mēs šo ūdeni tagad uzpildīsim katrs sev tādu pudelītu, un mēs varēsim dzert un garšot un būt ļoti, ļoti veselīgi. Svaigs. Pēc 2 mutītēm es jūtu, cik es jau paliku veselīgāks un jaunāks. Hello Latvians! Sveiki! We are so happy to say that every year there are more and more Latvians visiting Hiiumaa and also Retrovisit accommodation, and you're very, very welcome here. We have our Retrovisit accommodations all over Hiiumaa island. This one is in Hellamaa village, so come and check our places. At the moment we have 5 accommodations, but we are building more. Madis is building and I am managing, yeah. Laipni lūgti mūsu nākamajā palikšanas vietā, kas sauc Alma. Mums ir tāda liels apartaments vai mājiņa, kurā ir 3 istabas palikšanai, bet šeit ir ļoti plaši retro stila interjers. Bet tālāk tā tad ir, šajā vietā ir pa kreisi man no rokas ir veļas mašīnu, tolete, vannas istaba. Te ir privātā pirtiņa, tātad šī apartamenta cena ir 100 eiro par nakti 2 cilvēkiem. Cenā ietilpst privātā pirtiņa, sauna, ko mēs arī ceram šovakar iekurināsim un mierīgi pasēdēsim, pabaudīsim. Duša ir viena, kas atrodas šeit, arī iznākot no pirts tāpat vakarā, ja vēlies nomazgāties. Šeit ir plaša viesistaba vai ēdama zona ar kamīnu, televizoru. Šis apartaments ir bez brokastīm, tāpēc brokastis tu taisi sev pats, te ir viss nepieciešamais, lai pagatavotu ēdienu. Tāpat arī trauku mazgājamā mašīna. Šī ir 2-guļamā istaba, neliela, bet jauka. Un šeit ir istabiņa ar 2 atsevišķām gultiņām. Parādīsim vēl, kādas te istabiņas ir. Tātad, kā jau es minēju, 3 istabas šeit ir, vai te var palikt 3 ģimenes. Jā, un arī šeit ir ēdamzona atsevišķa, galds. Tātad mūsu vieta, kur mēs paliekam, ir acīm redzot visplašākā. Šeit ir arī guļamistaba 2 cilvēkiem, un šeit ir guļamistaba ar 2 atsevišķām vienvietīgajām gultiņām. Un te ir vanna, mums gan nav vanna. Apartamenta saimnieki mūs uzaicina izbraukt ar viņu safari džipu un aizved uz netālu esošo līgo svinēšanas vietu, un kopā ar viņiem izšūpojamies ar lielām šūpolēm. Tā laika mums ir pirmo reizi, kad mēs paliekam pie kādiem apartamentos, pie ļoti labiem, foršiem, jaukiem cilvēkiem, un viņi pirms došanās projām mums atnes un kaut ko ietītu papīrā uzdāvinu, un izrādās, tās ir kūpinātas butas. Tepatām vietējie zvejnieki ir noķēruši, tepatām viņi arī ir kūpināti, un tepatām arī
vietēji cepto maizīti mums ir atnesuši. Mums uzdāvināja grozu ar alu un kvasu un limonādēm. Tā ir igauņu uzņemšana, tā ir igauņu viesmīlība un tiešām liels paldies jums par šo lielisko pārsteigumu, kādu mēs esam saņēmuši. Nekā brauciet uz Igauniju, izbaudiet tiešām Hiiumaa salas viesmīlību, izbaudiet viņu laipnību un draudzību. Un to, ko noteikti mēs esam jau pirmajās divās dienās izbaudījuši, mēs esam sapratuši, ka šeit cilvēki ir tiešām ļoti laipni un ļoti atsaucīgi. Un mēs esam vienkārši priecīgi un pateicīgi par to, ka mēs patreiz esam šeit. Esam joprojām Hiiumaa salā, un šodien ir pilsdienu atklāšanas svētki. Šobrīd atrodamies vienā lielā un vecā muižā, ko vietējie iedzīvotāji sauc par Suramēzes pili. Šī pils ir vairākus gadsimtus veca, un šo pili kādreiz ir uzbūvējusi grāfiene Eba, 10 bērnu māte, 18. gadsimta sākumā. Šie pilssvētki notiek jau 4. gadu pēc kārtas, un katru gadu pulcē gan vietējos iedzīvotājus, gan ciemiņus uz vairāku dienu pasākumiem. Pirmajā vakarā ir deju kolektīvu uzstāšanās vietējā teātra izrāde, ir iespēja izstaigāt pili un uzzināt tās vēsturi, kā arī nakts stundās ir laternu ekskursija. Bet otrā dienā ir pasākumi ģimenēm un bērniem. Šis rīts ir gaidīts rīts, jo mēs zinājām, ka mēs brauksim ar kuģīti vai jahtu jūrā skatīties roņus. Pa nakti jau sapņojām par roņiem, vaļiem, haizivīm un vispārējo. Tagad esam ostā un tūlītām mēs dosimies jūrā meklēt, skatīties. Un es ļoti ceru arī, ka sanāks uzfilmēt roņus. Šādā izbraucienā mēs dodamies visi laikam pirmo reizi. Ir redzēti delfīni, ir redzēti vēl kādi dzīvnieki dažādi, bruņurupuči, bet tā, ka braukt jūrā skatīties roņus, tas ir pirmo reizi. Un šis ir ļoti populārs. Šeit Hiiumā tieši braukšana tāda, un vakar, ko mēs satikām, apartamentu saimnieci, viņa teica, viņai esot pats mīļākā nodarbošanās braukt jūrā, skatīties roņus. Mēs dosimies aptuveni tagad 10 km iekšā jūrā. Vispār šo roņu esot 3 veidi, bet viens veids vairs Baltijas jūrā nedzīvojot. Šis un otrs veids, mēs pēc tam uzzināsim, kā viņš šīs sauc latviski, viņi savā starpā nesadzīvo. Un īstenībā ir tā, ka tikai viena suga šeit dzīvo, un viņi esot diezgan daudz, apmēram 1000 gabalu. Viņi tur ejot ēst zivis, un tādēļ viņi tur arī esot sastopami vienā vietā. Tā kā brauksim tūlītām, skatīsimies. Bet viņi saka, parasti ir mazāk viņi tad, kad ir bijis kāds lielāks vējš, un vakar tieši bija liels vējš, liela viļņi. Skatīsimies, ko mums šodien sanāks tur ieraudzīt.
tikko atbraukuši atpakaļ, atgriezušies no roņu skatīšanās. Kāpēc mēs stāvam šeit divatā? Tāpēc, kad mēs divatā izdzīvojām tikai. Īstenībā bija tā, ka Evita pati ir pārsteigta par sevi, ka viņai palika slikti, bet īstenībā bija diezgan liela viļņi. Mums ļoti šūpoja, mums ļoti kratīja. Un no otras kompānijas vienai sievietei palika slikti, viņu tur aizmugurē izmantoja maisiņu, Evita sēdēja aizmugurē, bet neizmantoja, bet sevišķi labi nebija. Evita teica, vairs nebraukšot šādos piedzīvojumos. Bet mums ar Rodi patika. Ļoti. Vai ne? Pats labākais tas, ka mēs uzlidojām ar dronu un mēs redzējām tiešām ļoti tuvu šos roņus, kas atpūtās mierīgi jūras vidū uz akmeņiem. Un, kā jau pirmī teicu, šī ir mūsu pirmā reize, kad braucam skatīties roņus. Un, mēs gan ceram, ka ne pēdējā. Ja vēl paveiksies kādreiz ar labu laiciņu, tad droši vien, ka noteikti brauksim vēl. Un vēl tuvāk tiek pie roņiem. Un vēl mums iedeva binokli, lai mēs varētu tuvāk redzēt tos roņus. Un tiešām varēja redzēt, un viņi vienkārši bija tik smieklīgi. Viens tētis pielidoja pie viena ar dronu, un viņš pielika seju, tā kā viņš negribēja rādīt savu seju televīzijā. Apmēram darbi, un tad, kad lidoja projām, viņš pamāja roku mums. Mums vēl paliek, kad mēs redzēsim šeit seno automobīļu parādi, jo tuvojoties Līgo svētkiem Jāņiem, arī šeit Igaunijā viņiem notiek visapkārt dažādi svētki un dažādi notikumi. Tādēļ tūlīt patā mēs jau redzam, tur attālumā sāk vākties senie spēkrati. Apskatīsimies viņus, protams, ja neuznāks kāds liepas mākonīts un to visu neiztraucēs, bet būtu forši pastīties senos automobīļus, jo teica, 400 gabali esot pieteikti uz šo parādi. Trasīt, pa kurien viņi brauc, 4 vietās Hijumā, un tad pa Igauniju. Hijumā sala mūs pārsteidza ar savu klusumu un mieru. Tāpat laikā mēs izbaudījām aktīvus piedzīvojumus. Man Hijuma sala noteikti paliks atmiņā ar trakiem piedzīvojumiem. Ziniet, ir tāda dziesma, nekur nav tik labi kā mājās. Arī mēs tagad dodamies mājās no salas Hijumā, ko esam uzfilmējuši. Un esam guvuši milzīgi daudz pozitīvu enerģiju, pozitīvu emociju. Un arī jums, skatītāji, iesakam, brauciet ciemos pie mūsu kaimiņiem uz Igauniju, uz Hijumā, izbaudiet šo salu un piedzīvojiet savus brīnišķīgos brīžus kopā ar saviem tuvajiem mīļajiem. Juhu!